Re, viss ēters ir te! Lielbritānijā lieldienās bērni dodas meklēt olas, ko slēp lieldienu zaķis, bet tās ir šokolādes olas. Olas arī krāso taču tās, kuras uzzīmētas uz papīra. Britiem nav tāda lieldienu tradīcija kā latviešiem, tādēļ latviešu bērnu vecākiem nekas cits neatliek, kā rīkot lieldienu pasākumu pašiem. Vairāk par to Ilze Kalve. Kentas pusē ģimenes ar bērniem varēja pavadīt visu dienu kopā brīvā dabā, gan krāsojot un ripinot olas, gan piedaloties dažādās sporta spēlēs un sacensībās, gan vienkārši baudot silto pavasara dienu. Ģimenes sporta dienu mēs sākām 2014. Gadā ar domu, principā, lai es varētu pārvarēt savu sociālo fobiju un panikas laikmes, kurās bija iedzīvojusies, un es negribēju, lai kaut kam tādam iet cauri mani bērni vai mana ģimene. Līdz ar to es domāju, kā es varu izveidot kaut ko tādu, lai es varētu pārvarēt savas bailes un lai mani bērni no tā necieš nākotnē. Līdz ar to mēs sanācām visi kopā, saicinājām draugus, paspēlējām spēles, tad, protams, brīvā dabā tas ir pats galvenais, svaigs gaiss. Nu, un tā mēs nonācām, šis ir jau 6. Gads, un no 30 cilvēkiem, ar ko sākām, tagad jau ir 200 pār cilvēki. Smadzenu operācijai visai šitai ir sieva, tāpat tās ir, tas ir viņas bērniņš, kā teikt. Mēs esam šeit, lai atbalstītu viņu un savest kopā visus cilvēkus, kas te ir ieradušies, lai pavadītu ļoti labu laiku. Liela daļa apmeklētāju ir latvieši, taču ir arī brītu ģimenes. Mēs slēpjam šokolādes olas visās malās, tad bērni skraida apkārt un cenšas tās atrast. Mēs arī izkrāsojam zīmētas olas, bet tas arī viss. Tas, ko viņi šeit dara, ir fantastiski. Nesaprot, kā viņi krāso tās olas ar sīpoliem, bet tas ir fantastiski. Priekš britiem vairāk ir šokolādes olu meklēšana. Varbūt aiziet viņi kaut kur paspēlēt kādas spēles, aiziet uz kādu filmu, kinoteātri, bet nav tā kā mums. Pieņemt ārā, dabā ārā, darīties ar olu ripināšanām un šūpolēm. Skriešanas sacīkstēs turot olu karotē sacenšas visi, taču virves vilkšanā vecāki spēkojas savā starpā. Lai arī pasākums galvenokārt domāts bērniem, tomēr izskatās, ka vecākiem iet nemazāk jautri. Pirmo gadu šeien atbraucām, mēs nemaz nezinājām, ka te tās svin lieldienas, bet es domāju, bērniem tas ir ideāls pasākums un var arī kaut ko no mūsu tradīcijām viņi iemācīties. Uzvarētāji saņems balvas, taču galvenais ir piedalīties, tādēļ katru dalībnieku gaida medaļa ar lentīti Latvijas karoga krāsā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Sittingbornas, Lielbritānijā.